auditorija. Man sauc Linda Adamova, esmu neirovalodas coach un savā ikdienā palīdzu cilvēkiem apgūt svešvalodas. Pēdējā laikā ir audzis pieprasījums pēc zināšanām par un ap svešvalodu apgūst procesu. Un daudzi cilvēki šodien vēlās ne tikai mācīties svešvalodas, bet arī izzināt šo mācīšanas procesu. Un tieši tādēļ ir tapis šis seminārs Mācāmies mācīties svešvalodas. Šajā seminārā es ļoti vēlos dalīties ar savām zināšanām, ar savu ilgadēju pieredzi, ko esmu uzkrājusi, un arī padalīšos ar dažiem ļoti vērtīgiem ieteikumiem, kuri jums iespējams varēs palīdzēt labāk apgūt svešvalodas. Šo lekciju laikā mēs runāsim par dažādiem mehānismiem, kurus iedarbina svešvalodu apguve, par ietekmējušiem faktoriem, arī šķetināsim dažus mītus un mācīsimies mācīties svešvalodas. Vairāk kārt atsaukšos uz neirozinātni, jo neirozinātne ir zinātne, kura pēta smadziņu darbību, un šodien, pateicoties tehnoloģijām, ir pieejami ļoti daudz pētījumi, arī tai skaitā pētījumi par svešvalodu apguvi, ja, vai arī kā uzvedās mūsu smadzenes, kad mēs mācāmies vai arī lietojam svešvalodu. Un jāsaka, ka tas ir ļoti sarežģīts process, un es neesmu neirozinātnieks, tāpēc mēģināšu runāt ļoti vienkāršu valodu un neapgrūtināšu jūs ar ļoti tādiem zinātniskiem terminiem. Un, protams, ļoti daudz arī stāstīšu gan par savu ilgadējo pieredzi, kā tad šī teorija izskatās praksē, un sniegšu arī praktiskus padomus un ieteikumus. Un, ja reiz jūs esat pieteikušies šim semināram, tas nozīmē, ka šī lieta, šis jautājums jums ir ļoti aktuāls. Iespējams, dotē brīdī jūs mēģināt apgūt kādu svešvalodu, varbūt kādreiz pagātnē to darījāt. Iespējams, arī doma to darīt nākotnē. Un tas ir ļoti apsveicami, jo izņemot pašu svešvalodu ir ļoti daudz tādi netieši ieguvumi. Pirmkārt, uzlabojās kognitīvās spējas, tādas kā multitasking, kas ir vairāku darbu padarīšana vienlaicīgi, arī uzmanības noturēšana un arī atmiņa, jo svešvalodu apguve ir ļoti sarežģīts, intelektuāli sarežģīts process priekš mūsu smadzenēm un šis process patērē ļoti daudz enerģijas, jo mācoties svešvalodas mēs praktiski funkcionējām tādās vairākās dimensijās. Uzlabojas arī audiālā uztvere un tāds ļoti interesants fakts. Multilingvaliem cilvēkiem parādās šī muzikālā dzirde, jo viņi ir spējīgi atšķirt šīs fonētiskas nianses. Ja? Neizbēgami mainās arī pasaules uztvere, jo mācoties svešvalodas, mēs arī daļēji pārņemam šīs valodas kultūru un arī dzen mentalitāti, un tas noteikti ietekmē arī mūsu dzimto valodu un arī pat uzvedību. No maniem novērojumiem cilvēki, kuri apgūst vai ir apguvuši, teiksim, itāliešu vai spāņu valodu, arī pēkšņi savā dzimtajā valodā, viņi sāk runāt skaļāk, ekspresīvāk, ja, un arī ātrāk. Par sevi varu pateikt, pati ikdienā lietoju trīs valodas, bet ļoti esmu ietekmējusies arī no angļu valodas un arī pamanu, kad arī gan latviešu, gan krievu valodā arī esmu veiksmīgi integrējusi dažas tādas interesantas frāzes, kuras varbūt netik labi skan arī dzimtajā valodā. Vai tas ir labi, vai tas ir slikti? Es domāju, tas ir retorisks jautājums, bet jebkurā gadījumā tas ļoti paplašina mūsu redzējumu un skatījumu uz lietām. Mēs šeit varam runāt arī par tādām fiziskām izmaiņām, jo apgūstot svešvalodas, tāpat kā apgūstot jebkuru citu prasmi, mainās smadziņu struktūra. Un šeit mēs varam runāt par neiroplasticitāti, un tā ir spēja smadzenēm mainīties. Un bez tās mēs nevarētu vienkārši dzīvot, jo savādāk mēs nebūtu spējīgi nedz apgūt kādas jaunas prasmes iemaņas, nedz arī atgūties no kādām veselības problēmām. Ja? Un vēl viens tāds ļoti interesants zinātnisks fakts.
Svešvaloda apgūve pazemina tādu slimību risku kā Alzheimers, ja, un arī vecuma demence. Ja, pat ar nobīdi līdz pat 5 gadiem. Tā kā šis varētu būt ļoti jauks izaicinājums arī senioriem. Nu tā, tad, kad pie manis nāk cilvēki, ar ļoti, kuri ļoti dedzīgi vēlās apgūt, mācīties svešvalodas, es vienmēr šo tikšanas reizi arī sāku ar tādu sarunu ap valodu, par pašu cilvēku, un piedāvāju iziet tādu ļoti īsu vizualizācijas testu. Es palūdzu aizvert acis un iedomāties, kurā tad ķermeņa daļā cilvēks redz šo svešvalodu. Šīs atbildes ir ļoti dažādas, bet pamatā cilvēki tomēr atsaucas savu galvu. Un viņi saka, nu jā, šī svešvaloda tomēr atrodas man galvā. Es jūtu, ka viņa man tur iekšā sēž. Un tas ļoti ir interesanti, jo tas liecina par to, ka bieži vien mēs svešvalodu salīdzinām ar zināšanām. Nevis ar prasmi, uz ko mēs varam attiecināt, to mēs varam attiecināt uz savu dzimto valodu. Un tas nozīmē, ka tomēr svešvaloda priekš daudziem cilvēkiem šodien ir priekšmets. Ja? Nevis prasme un instruments, ko mēs arī varam lietot savā ikdienā, piemēram, tāpat kā mēs lietojam savu dzimto valodu vai kādas tādas ikdienas prasmes, šis tomēr ir priekšmets. Un tas ir tas, kas arī dažreiz kavē šo progresu vai arī neļauj cilvēkam sasniegt šos vēlamos rezultātus. Ja? Tātad, ja dzimtā valoda mums ir prasme, mēs par to pat neaizdomājamies, un mēs sakam, ka tā mums atrodas mutē, ja, tad svešvaloda mums atrodas galvā. Nu, un tad atgriežoties pie šī fakta, pie tiem cilvēkiem, kuri saka, jā, valoda man ir galvā, un tad es palūdzu varbūt precīzāk norādīt, nu, kurā tad vietā atrodas šī valoda, un piedāvāšu to izdarīt arī jums. Nākamajā slaidā vizualizēju tādu cilvēku galvu arī ar smadzenēm, jā, kuras ir sadalītas 4 daivās. Jā, šeit ir nedaudz no bioloģijas stundām. Tātad mums ir pieres daiva, ja, jeb šī priekšējā daiva, nu, tur atrodas mūsu vadības centrs, un šeit atrodas šīs kognitīvās spējas, ja, un šeit mēs runājam par domāšanu, personību un sevis kontroli. Ja. Paura daiva ir atbildīga par kustībām, sajūtām, maņām. Ja, teiksim, pakauša daiva, tur dzīvo mūsu redze. Ar to daivu mēs apstrādājam vizuālo informāciju. Un ir 4. Dieniņu daiva, ja, nu, tur lokalizējās dzirde, ja, jeb dzirdes apstrādes centrs, dzirdētās valodas apstrādes centrs. Un tad es jūs palūgtu varbūt identificēt, kurā tad no šīm daivām var atrasties šī valoda. Mm-hmm. Jūs arī varat to pamēģināt tagad izdarīt. Mm-hmm. Gribu atgādināt, ka, protams, tas ir ļoti sarežģīts mehānisms, jā, un tik vienkārši viss tā nenotiek. Mm-hmm. Un nākamajā slaidā jūs jau varat redzēt, ka īstenībā tie ir divi centri. Divi centri, kuri ir atbildīgi par valodu mūsu smadzenēs. Viens centrs, tas ir valodas uztveres centrs, ja, tad ar to mēs uztveram šo runāto vai redzēto vēstījumu. Un otrs ir valodas producēšanas centrs. Abi divi centri lokalizējās kreisajā puslodē. Par šiem diviem centriem un par šo faktu, ka tie ir divi centri, tas nav viens mehānisms vai viena tāda mapīte, ja, kur strādā un darbojas šī valoda. Mēs jau zinām kopš 19. Gadsimta, jo jau 19. Gadsimta vidu tika nodefinēts, ja, kad ir šie divi centri, kuri nemitīgi savā starpā komunicē, ja, tad viņi nepārtraukti sadarbojās, ja, bet tomēr
katram centram ir šī atšķirīgā funkcija. Ja? Un to mēs varam salīdzināt ar divām rokām. Ja? Un kā es vienmēr saku saviem studentiem, vai uzdod jautājumu, vai trenējot labo roku, kreisā roka no tā kļūs stiprāka. Atbilde, protams, ir nē, jo jādarbinā arī tā otrā roka. Un līdzīgi ar valodu, tad ja mēs vēlamies attīstīt un uzlabot šo runāt prasmi un būt spējīgi producēt valodu, šajā svešvalodā ir jārunā. Ja, tad ne tikai jātrenē šīs valodas uztveres centrs, ja, teiksim, skatoties vai klausoties vai lasot ja, šo svešvalodu, bet arī mums ir jāproducē šī valoda, ir jārunā šajā valodā. Ja? Bieži vien cilvēki, kuri mācās kādos kursos, viņi saka, nu, nav jau iespējas daudz, iespēja daudz, kur pielietot šo valodu, tikai, teiksim, reizi vai divreiz nedēļa, tad, kad es eju šiem kursiem, ko tad, kā lai es rīkojos. Un tad es vienmēr iesaku tādu ļoti vienkāršu vingrinājumu, kā runāšana ar sevi. No malas tas varbūt var izskatīties ļoti dīvaini, bet tas ļoti palīdz tieši neierusēt ja, tam valodas producēšanas centram. To jūs varat darīt jebkurā vietā, jebkurā laikā, atvēlot 5-10 minūtes dienā. Protams, izslēdzot varbūt kaut kādus traucējošos faktorus, ja, lai apkārt nav cilvēki, kuri var varbūt aizrādīt vai pasmieties par jums, ja, kaut gan tur nav nekā smieklīga. To mēs varam arī darīt mājās, vienkārši apsēžoties ja, un vienkārši runājot ar sevi. Tēmas varētu būt ļoti dažādas. Jūs varat atsaukties uz tēmām, par kurām jūs tagad arī runājat, teiksim, vai mācaties kursos. Ja? Varat pamēģināt veidot dažādas teikumus. Ja? Piemēram, ja tā ir gramatika, varat veidot dažādas teikumus, ja? Liekot klāt dažādus vārdus, bet uzsveru liekot jau šo gramatikas formu. Vai atkal, ja tās ir vārdu krājums, ja? Kaut vai veidojot veselus stāstus, ja? Iepinot iekšā šos jaunus vārdus. Ja, tad vēlreiz atgādināšu runāt prasmi, mēs varam attīstīt un sākt runāt svešvalodu tikai to darot. Un nākamajā slaidē jūs jau varat redzēt, kā tad šis process notiek mūsu smadzenēs. Ja? Kā es jau minēju, abi centri nepārtraukti komunicē savā starpā. Ja, un tad, kad mēs dzirdam ja, vai uztveram šo valodu caur redzi, caur dzirdi, informācija nonāk mūsu valodas uztveres centrā, ja, kas atrodas mūsu pakaušteivā, ja, un tālāk tiek padota informācija uz šo garozu, kur informācija tiek arī apstrādāta. Ja, tur mēs izprotam, ko mēs esam dzirdējuši vai redzējuši vai lasījuši. Ja. Un arī, teiksim, izanalizējam, nu, ja tas ir kāds jautājums, tad arī tur mēs izdomājam, kādu atbildi mēs vēlamies sniegt uz šo jautājumu. Ja? Un tālāk signāls tiek padots uz valodas producēšanas centru, ja? Kur mēs jau izdomājam, vai tas centrs izdomā, kā mēs to teiksim. Ja? Un ja šī ir skaļā atbilde, ja? Tad signāls aiziet jau uz mūsu balssaitēm, ja ne, informācija aiziet tālāk uz valodas uztveres centru. Ja? Un tad mēs arī noklusējam šo atbildi. Blakus attēlā jūs varat redzēt, kā tas viss izskatās magnētiskās rezonanses attēlu veidošanā. Un šeit ļoti labi parādīts, kādi centri aktivizējās, kad mēs dzirdam vārdus, kādi centri mūsu smadzenēs ja, aktivizējas, kad mēs redzam vai lasam vārdus ja, vai valodu. Un arī kādi centri aktivizējas, kad mēs vienkārši domājam par vārdiem, par šo valodu vai arī runājam. Ja. Un šeit ļoti labi var redzēt šo dažādu lokalizāciju. Ja. Tas atkal liecina par to, ka tomēr uztvert valodu, nav svarīgi dzimto vai svešvalodu, un producēt valodu, jā, tās ir divas dažādas lietas.
ar dzimto valodu ir skaidrs. Īstenībā tas ir tas mehānisms, ar kuru mēs piedzimstam. Ja? Un arī mums viņš ir visu savu mūžu. Protams, ja nerodās kādi traucējumi, teiksim, vai veselības problēmas, kuras varētu skart arī šos divus centus arī mūsu smadzenēs. Bet kur tad atrodas šī svešvaloda? Ja? Varbūt tā ir kāda atsevišķa mapīte, ja, kur glabājās kaut kur citur mūsu smadzenēs, ja, un mēs viņu izvelkam un atveram tikai tad, kad mēs mācāmies šo valodu vai lietojam šo valodu. Mhm. Ja, tad īsti arī ne. Šis universāls mehānisms mums tiek iedots, lai apgūtu savu dzimto valodu, gan arī, lai iemācītos kādu svešu valodu. Un praktiski, ja mēs runājam par otro valodu, trešo valodu un tā tālāk, tad katra nākamā valoda uslāņojās virsū ja, mūsu dzimtajai valodai. Ja, tad apstrādājot gan dzimto valodu, gan svešu valodu, mums darbojas viens un tas pats mehānisms. Ja? Un nākamajā attēlā jūs varat redzēt ja, tad šos divus centrus. Ja? Un es arī apzīmēju abas valodas, dzimtā valoda L1 un svešu valoda L2. Ja, tad mēs varam redzēt, kur tad lokalizējās šī svešu valoda, ja, tad, kad mēs apgūstam. Bet šeit ir ļoti liela atšķirība starp monolingvāliem cilvēkiem un multilingvāliem cilvēkiem. Un tādi interesanti pētījumi un secinājumi ir tādi, ka tas valodas uztveres centrs praktiski uztverot dzimto valodu un uztverot svešu valodu, aktīvā darbība notiek ļoti tuvu. Ja, ļoti tuvu. Bet savukārt, kad mēs producējam valodu, runājam savā dzimtajā valodā vai arī svešu valodā, tomēr aktivizējās nedaudz atšķirīgi tie lauki, viņi ļoti tuvu viens otram, ja, bet tomēr paliek tāda atstarpe. Ja. Un tas liecina par to, un arī es domāju, daudz no jums var arī teikt, ka jā, man ir vieglāk saprast, ko es lasu, ko es dzirdu, un man nav problēma iztulkot, nekā pateikt to, ko es vēlos pateikt. Tā tas arī ir. Un, teiksim, salīdzinājumā ar bilingvāliem vai multilingvāliem cilvēkiem, jā, tad šī atstarpa arī pazūd. Jā. Un mēs šajā attēlē arī varam redzēt, kur L2, šī sveša valoda, jā, praktiski jau uslāņojās virsū tai pirmajai valodai vai dzimtajai valodai. Jā. Kurā brīdī tas notiek, kad mēs sākam mācīties svešu valodu, tas ir ļoti individuāli, bet noteikti daudzi no jums jau var pateikt, kad jā, kad tagad ir tas moments, kad es jau sāku domāt svešu valodā. Es jau vairs savā galvā netulkoju, jā, bet es jau domāju savā svešu valodā. Nu, tad praktiski jūs varat redzēt tajā attēlā, kur ir attēlots bilingvāls cilvēks, ja, kas jums arī jūsu smadzenēs atrodas. Un vēl viens interesants fakts, ka tas valodas uztveres centrs, viņš ir arī fiziski lielāks nekā valodas producēšanas centrs. Nu, droši vien tādēļ, ka mēs piedzimstot ja, no sākuma uztveram ja, šo nu, verbālo runu tomēr ar ausīm. Ja, tad no sākuma mēs mācamies no tā, ko mēs dzirdam, ja, un pēc tam tikai mēs mācamies arī runāt pat savā dzimtajā valodā. Abas valodas, ja mēs runājam par bilingvāliem cilvēkiem vai multilingvāliem cilvēkiem, abas vai vairākas valodas īstenībā funkcionē paralēli. Ja? Tad nav atsevišķas mapītes galvā, praktiski ir divas vai trīs slējas, kuras nepārtraukti visu laiku plūst paralēli. Un tikai tas mūsu vadības centrs, kurš atrodas mūsu garozā, tikai viņš ja, noslāpē vienu vai otru valodu, atkarība no tā, nu, kā tad mums ir, ko mēs dzirdam. Vai mēs dzirdam kādu vēstījumu
savā dzimtajā valodā, vai mēs arī, teiksim, man mums tagad ir jāpasaka, jā, kaut kas svešvalodā, jā. Un to arī ir ļoti viegli tā no teiksim, tādas pieredzes, varu pateikt arī, cik ikdienā es lietoju trīs valodas, citreiz stresa vai saguruma pēc arī jūtos, ka nu, ļoti grūti pārslēgties atpakaļ uz savu dzimto valodu vai uz otro valodu, tas paņem kādu laiku. Ja? Un ne tāpēc, ka es pēkšņi sāku aizmirst šo valodu, šis svešvalodas, bet tikai tāpēc, ka nu, droši vien gadiem ejot arī kognitīvās spējas kaut kādā veidā nu, zaudē ja, to savu izcilību arī darboties. Arī ģimenes, kurā aug bērni, ir tīpaši tādas bilingvālās ģimenes vecāki, var pamanīt, ka ja ģimenē tiek lietotas abas valodas, tad bērns, kad viņš sāk mācīties jau runāt, tad ļoti bieži jauc ja, šis valodas, un tad vienā teikumā var izskanēt viens, divi vārdi no vienas valodas, un atkal tad viņš iestarpina vārdu no otras valodas, ja, un turpina atkal to pirmo valodu. Ja. Un tas nav tāpēc, ka bērnam kaut kādas sliktākas intelektuālās spējas ir. Vienkārši tas notiek tādēļ, ka nu, šī garoza ja, varbūt nav attīstījusies līdz galam, un šīs kognitīvās spējas vēl, nu, šis vadības centrs nav tik stiprs, ja, ka viņš tik izcili var pārslēgt ja, vienu valodu uz otru valodu. Ja. Tas ar gadiem arī pāriet parasti. Ja. Tad vēlreiz atkārtošos, tas ir ļoti sarežģīts process, joprojām tas tiek pētīts, neskatoties uz to, ka daudz jau ir zināms, bet tik un tā parādās jauni pētījumi un es domāju, es arī varu piekrist apgalvojumu, ka runājot dzimtajā valodā vai runājot svešvalodā, tomēr mēs iedarbinām ļoti daudz mehānismus savā smadzenēs. Mhm. Un šajā attēlā jūs ļoti labi varat redzēt, kas notiek smadzenēs, kad mēs runājām savā dzimtajā valodā un kad mēs pārslēdzamies uz kādu svešvalodu. Ja? Tātad svešvaloda apgūšana vai lietošana ir sarežģītākais intelektuālais process. Ja? Tātad šeit jūs varat redzēt, ja? Tātad cilvēks lietojot angļu valodu ja? Kā otro valodu, ja? Šī darbība smadzenēs nu, krietni aktīvāka ir. Ja? Tātad mēs arī varam redzēt, kad vairāki centri ja? Tiek iesaistīti ja? Šis valodas apstrādē. Ja? Tātad, ja jūs esat nolēmuši to darīt, tas ir ļoti apsveicami. Ja? Ļoti liels arī ieguvums. Vispār. Un vēlos varbūt nedaudz runāt par tiem faktoriem, kuri ietekmē šo valodas apgūves procesu, un es sadalīšu šos faktorus tādās četrās kategorijās, jo noteikti ir dzirdēti ļoti daudz faktori, ļoti daudz mīti, kuri ir saistīti gan ar vecumu, varbūt iespējams ar dzimumu, kaut kādām citām spējām. Nedaudz parunāsim arī par šīm lietām. Pirmajā kategorijā vecums, dzimums, raksturs, mentalitāte un traucējumi. Nu, tas ir tas, ko droši vien mēs nevaram sev atņemt. Ja? Tas, kas mums ir no dabas dods. Par vecumu runājot, pastāv tāds priekšstats, ka ar vecumu mūsu spējas apgūt svešvalodas izzūd pavisam. Ja? Un kad ir vecuma limits, ja, pēc kura mēs vairs vispār neesam spējīgi apgūt kādu svešvalodu. No neirozinātnes viedokļa īsti tas tā arī nav, jo visi tie procesi, kuri notiek mums piedzimstot, arī turpinās līdz pat mūsu pēdējai dienai. Un šeit pateicoties neiroplasticitātei, tas arī notiek. Protams, ar vecumu kognitīvās spējas pasliktinās, tāpat kā jebkuriem citiem mehānismiem, nu, mēs nolietojamies, ja, un varbūt mūsu atmiņa nav tik spraiga. Ja, bet šeit varbūt nebūtu īsti pareizi runāt, ka
tieši bioloģiskais vecums ir iemesls, kāpēc mēs nevaram apgūt svešvalodas. Drīzāk ar vecumu droši vien mēs kļūstam mazāk motivēti kaut ko darīt, mācīties kaut ko jaunu. Ja? Un tas ir ļoti, ļoti subjektīvi. Ja? Tad vecums ir ļoti subjektīvs iemesls. Dzimums. Tādi pētījumi, vismaz es tādus pētījumus neesmu lasījusi, kur pētnieki teiktu, ka viens dzimums labāk apgūst svešvalodas nekā otrs. Vispār no neirozinātnes viedokļa, ja mēs runājam par smadzenēm kā par orgānu, tad nav tāds sieviešu smadzenes vai vīriešu smadzenes. Ja? Šis orgāns ir bezdzimuma orgāns. Ja? Vienīgais dzimums, protams, piedod smadzenēm kaut kādas raksturīpašības. Ja? Pēc savas pieredzes varu pateikt, un pēdējā laikā vairāk manu klientu lokā vairāk parādās arī vīrieši, kuri vēlās apgūt vai uzlabot svešvalodas, un viņiem veicās tikpat labi kā sievietēm. Jā, jo ir tāds priekšstats, ka sievietēm vieglāk ir apgūt, jo sievietes pēc dabas ir radošākas, jā, viņas ir emocionālākas, atvērtākas, vieglāk visu uztver, bet vīrieši ir tādi stīvāki, jā, racionālāki. Bet tas tā īsti nav. Ja? Protams, strādājot ar vīriešiem, ar sievietēm, ja? Es nekad neaizmirstu arī par dzimumu psiholoģiju. Un, protams, tur nepieciešams arī nedaudz savādāks, ir tās pieejas arī ir atšķirīgas. Raksturs, jā, ļoti subjektīvi, ļoti netieši, bet tas arī ietekmē spējas mācīties arī svešvalodas. Jo valoda ir prasme, valoda ir instruments, ar kuru mēs komunicējam ar citiem cilvēkiem. Un teiksim, ja mēs pēc dabas esam introverti cilvēki, tad, protams, mums šī komunikācija var likties ļoti grūta arī savā dzimtajā valoda, kur nu vēl svešvalodā. Ja? Un te arī var šķist, ka nu, jā, vieniem tik ļoti viegli, ļoti raiti runā, ja, ar kļūdām, bet nebaidās. Nu, jā, tur pateicoties cilvēku raksturam, viņš ir ekstroverts, viņš ir ļoti komunikabls, ja, viņš varbūt nekompleksē par kaut kādām neperfektām lietām. Un liekas, ka, jā, ka viņam šīs intelektuālās spējas krietni augstākas. Bet tā tas īsti nav. Ja. Šeit nav īsti šis sakras ar intelektuālām spējām. Mentalitāte arī, protams, pēc mentalitātes mēs arī droši vien dzīvojam, un mēs izvēlamies arī, kur tā svešvaloda būtu tā tuvāka mums. Ja? Teiksim, nu, daudzi cilvēki izvēlās itāliešu vai spāņu vai franču valodu, tāpēc, kad viņi varbūt ir romantiskākas tās valodas, emocionālākas valodas. Ja? Un tad es esmu dzirdējusi no cilvēkiem, viņi saka, nu jā, es jūtu, ka spāņu valoda, viņi man pielīp, jā, nu tā ir tāda mana būtība, tā ir mana tāda daba, jā, ļoti labi. Atkal citas valodas varbūt mums var likties arī nedaudz tādas lēnākas, jā, vai rupjākas, jā, diemžēl daudz arī piemin šo vācu valodu, jā, ka tā ir tāda, nu, rupjāka valoda, jā. Tomēr tiek lietota arī šodien ļoti bieži. Ja? Tāpēc raksturam ir, un mentalitātei arī ir liela nozīme. Un traucējumi, nu šeit mēs nerunājam par tādiem funkcionāliem traucējumiem, bet teiksim, disleksija. Disleksija, jā, tā ir tāda atsevišķa tēma. Šiem cilvēkiem ir grūtības apgūt svešvalodas. Es zinu, ka dotajā brīdī pētnieki ļoti pieslēgušies pie šī jautājuma un arī tiek veidotas īpašās programmas, ja, cilvēkiem, ja, ar disleksiju. Ja. Cilvēki ar tādu logopēdiskā rakstura problēmām arī saskarās ar tādām, arī saskarās ar kaut kādām grūtībām, jo bieži vien viņi pasaka, jā, manas intelektuālās spējas ir tik zemes, es nevaru apgūt šo svešvalodu, bet īstenībā varbūt tur tāds, tas ir saistīts ar kādiem traucējumiem, ja varbūt cilvēks nevar īsti izrunāt pareizi skaņas, nevar atderināt, nevar pateikt kādu vārdu, ja, jo šie logopēdiski raksturu traucējumi, nu, tiešām traucē, ja, un tad
Nu, savās nodarbībās mēs neslēpjam to, mēs ļoti daudz par to runājam un mēģinam atrast veidu, kā mēs varam arī apiet šos traucējumus, ja, lai cilvēks varētu, teiksim, nu, veiksmīgi tikt galā ar to, kas viņam nu, ne īsti labi padodās. Un, protams, dzirdes traucējumi, jā, šeit arī varētu būt savu veidu problēmas apgūt šīs svešvalodas, jo cilvēks nedzird ļoti labi, viņš nevar īsti atpazīt tas nianses. Ja. Šeit mēs runājam par tādiem, varbūt, nu, dzirdes pasliktināšanās, varbūt nevis par tādiem funkcionāliem traucējumiem. Ja. Šeit cilvēks saskarās ar tādām problēmām, un atkal mēs par tām lietām runājam, jo šodien arī ir ļoti daudz tādas palīgierīces, un arī mēģinām saprast, kā mēs varam to arī apiet. Manā gadījumā ir bijuši tādi studenti, jā, esmu strādājusi ar cilvēkiem ar traucējumiem. Nākamā kategorija ir muzikālā dzirde, parodēšanas spējas un tēlošanas spējas. Jāsaka, ka runājot svešvalodā praktiski mēs nu, mainam savu lomu. Tas ir līdzīgi kā spēlēt teātri un nu, jābūt dūšai, lai uzdrošinātos to darīt. Un daudzi cilvēki kautrējās to darīt, jā, jo, protams, viņi vienmēr domā, nu kā tad es tagad būšu runāšu svešvalodā publikas priekšā un uz mani viss skatīsies un tas es īsti neesmu es, jo es nekad nepieļauju tādas kļūdas savā dzimtajā valodā, es nekad nestostos, jā, un tad es labāk to nedaru, jo es to daru slikti. Jāuzdrošinās to darīt, jā, protams, cilvēkiem ar muzikālo dzirdi, viņam ir vieglāk apgūt, bet tas ir ļoti subjektīvi, vieglāk apgūt šīs svešvalodas, jo viņi ir spējīgi atšķirt tas nianses, jā, tas skaņas nianses. Jā. Parodēšanas spējas un tēlošanas spējas, protams, šeit mēs varam runāt par akcentu. Jā. Cilvēki ar šiem talantiem, jā, viņi ļoti veiksmīgi prot lietot kādu akcentu un arī veidojas priekšstats, ka šis cilvēks ļoti labi runā svešvalodā, jā, bet citreiz arī nē, jo vienkārši pēc tā skanējuma mēs vērtējam. Jā. Jā, tie cilvēki, jā, kuri spēj atderināt ļoti labi akcentus, jā, nu, tad viņam ir vieglāk, protams, apgūt svešvalodas. Trešajā kategorijā mums ir runas ātrums, runas stils un valodas bagātība. Jā, tas ir tas, kas var traucēt arī svešvalodas apguvi, jo runājot par runas ātrumu, ir veikti tādi pētījumi un ir salīdzināt dažādu valodu ātrumus. Sarakstā tajās pirmajās vietās tur ir valodas, kuras nāk no Āzijas reģioniem, tās valodas ir atzītas par visātrākām valodām. Latviešu valoda diemžēl nav tajā sarakstā, bet interesants fakts, ka bija salīdzināta, teiksim, angļu valoda, ja, un spāņu valoda. Nu, tas ir tās tuvākās valodas mūsu, teiksim, reģionam šeit Baltijai. Un kā jums šķiet, kura no šīm valodām ir ātrāk? Vai tā ir spāņu valoda vai angļu valoda? Es domāju, daudzi pateikt, ka tā ir spāņu valoda. Un tā tas arī ir. Ja, tad spāņu valodas, tas producēšanas ātrums ir līdz pat 8 zilbēm sekundē. Ja, kur angļu valodas producēšanas ātrums ir nedaudz virs 7 zilbēm sekundē. Tad ir ļoti liela atšķirība. Ja. Es domāju, ka latviešu valoda ir krietni lēnāka. Un tas arī var radīt problēmas, nu, apgūt kādu no svešvalodām, kura ir ātrāka. Un bieži vien esmu dzirdējusi, cilvēks sūdzās, ka viņi īsti nevar saprast, ko runā. Teiksim, klausoties BBC radio vai skatoties kādus raidījumus. Un viņi saka, jā, tikko tas teksts ir uzrakstīts uz papīra, es visu saprotu, varu iztulkot visu katru vārdu, bet tikko es to dzirdu, viss man pazūd doma un es tad netieku tālāk ar šo kontekstu. Un tas ir ļoti vienkārši, tāpēc, kad mums a priori ir citi uzstādījumi, ja, tad latviešu valoda salīdzinoša ir lēnāka,
Jā, un mums praktiski tad būtu jāmaina šie uzstādījumi. Jā, tad līdzīgi kā ar automašīnu, jā, nu mēs nevaram ar automašīnu, kurai ir dzinējs 1,4, jā, braukt tikpat ātri, kā brauc mašīna ar dzinēju tilpumu 3 litri. Jā. Šeit ir tas pats. Jā. Pateicoties neiroplasticitātei, protams, šos uzstādījumus mēs varam arī regulēt, bet tad mēs runājam par tādu metodi, kā pilnā iegremdēšanās tajā vidē. Ja, tātad dzīvojot vidē starp tiem cilvēkiem, ja, mēs arī varam nu, uztrenēt to aus ja, un pielāgoties šim ātrumam. Runas stils – svarīga lieta, jo dažādās valodās mēs runājām stilistiski savādāk. Un ja vienas vai otras valodas stils mums nav pieņemams, ja, tad mums arī ļoti grūti nu, tā kā iejusties šajā valodā un arī apgūt šo valodu. Un tur, protams, nav nekāda sakara ar intelektuālām spējām, bet vienkārši nu, mēs neesam tādi. Šī nav mūsu tāda daba. Un šeit tāda ļoti bieži pēdējā laikā ļoti populārā tēma ir small talk, jeb saviesīga saruna. Un daudziem cilvēkiem šis ir ļoti liels izaicinājums. Pat cilvēkiem ar ļoti labām zināšanām. Viņi saka, nu es nevaru, ja? Es nevaru novadīt šo small talk, es nevaru uzsākt, es nevaru pievienoties. Ja? Un tas ir tikai tāpēc, ka varbūt cilvēki, nu, mums latviešiem nav pieņemams ja, šis stils, ja, šis flirtējošais stils, kā to nosaka angļu valoda vai franču valoda. Ja? Tad principā mums ir jāiemīl šī valoda, jāiemīl šis stils, lai mēs varētu arī nu, tā komfortabli justies ar šo valodu. Un valodas bagātība, protams, nav noslēpums, ka ir dažādas valodas, un valodas ir, viens valodas ļoti bagāts, viens ir tāds nabadzīgākas, ja. Un teiksim, apgūstot kādu svešu valodu, citreiz mums varbūt jāiemācās tie, nu, tie koncepti, kuri eksistē tajā svešu valodā, jāizprot, ja. Un tikai tad mēs varam iemācīties nu, to vārdu tajā svešu valodā. Līdz ar to, izvēloties svešu valodas, protams, no sākuma es ieteiktu izvēlēties angļu valodu, jo viņa tāda ļoti universāla, jo, ja mums ir pamats angļu valodē, ir krietni vieglāk apgūt arī pārējās valodas no šīs pašas saimes. Ja? Un pēdējā kategorijā tur ietilpst indukcija, loģika, matemātiskais prāts un mācīšanās spējas. Jā, ir tāds uzskats, ka valodu mēs apgūstam emocionāli un tikai radoši cilvēki to var izdarīt, jā, jo tomēr tas ir ļoti saistīts ar radošumu, kreativitāti, bet tiem, kam ir tāds tīri matemātiskais prāts, jā, nu tad tur nav ko darīt. Tā tas īsti nav, jo katrai valodai ir savas formulas, ir savi algoritmi, kur arī pastāv zinām loģika, un cilvēki ar tādu matemātisko prātu, viņam ļoti labi padodās vispār, nu, teiksim, izsecināt jā, to loģiku un saprast, kā šī formula darbojās. Jā. Tad neskatoties uz to, ka viņi varbūt nav tik radoši, jā, bet tomēr daudzas lietas viņi ir spējīgi arī piefiksēt. Jā. Un vispār, tādām kognitīvām spējām ir kā indukcija, loģika un matemātiskais prāts ir tāda vispār ļoti liela tāda nozīme tādā nobriedušā vecumā, jā, jo tomēr daudzas lietas, ko mēs mācāmies vēlāk, mēs daram nu, pateicoties un arī balstoties uz šīm kognitīvām spējām. Un pēdējais mācīšanās spējas tajā pašā kategorijā jā, cilvēki, varbūt, kuri ir aizmesuši, kā mācīties, viņam ir grūti vispār saprast šo procesu, jā, kur nu vēl mācīties šo svešu valodu. No sākuma tā kā būtu jāiemācās mācīties no jauna. Un, jā, varbūt cilvēki, kuri visu laiku mācās, apgūst kādas prasmes, viņam ir vieglāk, jo viņi ir to algoritmu jau ir sapratuši. Un tad viņi arī šo pašu algoritmu pielieto, apgūstot kādas svešu valodas. Bet tas ir ļoti atkal subjektīvs viedoklis, ja? Tad mums katram ir kādas unikālās spējas vai stiprās puses, kuras mēs varam pielietot,
apgūstot jaunas prasmes, iemaņas, tā skaitā arī svešvalodas. Un noslēgumam es, kā arī kā mājas darbu, es jums vēlos piedāvāt tādu ļoti īsu testu. Viņš saucās svešvalodas apgūves spēju tests. Un šis tests nav par kādu konkrētu svešvalodu, bet šis tests parāda, vai jums un kādā mērogā jums piemīt šis spējas apgūt svešvalodas. Ja? Šajā slaidā, pēdējā slaidā, jūs redzēsiet saiti, uz kuru jūs varēsiet uzklikšķināt, ja? Un jūs aiziesiet uz šo testu. Šāda veida testi ļoti daudz, kuri sastāv no vairākiem simtu jautājumiem, bet šis ir ļoti vienkārši, viņš sastāv tikai no 10 jautājumiem. Ja? Un pamatā tur ir tādi savi, nu, tādi valodas algoritmi, ja? Kā teiksim, fonetiska kodēšana, ja? Vai gramatikas algoritmu jūtīgums, ja? Vai arī indukcijas spējas, kur būtu tā kā jāpielieto, un, protams, arī iegaumēšana. Ja? Izpildot šo testu, zemāk jūs arī tad varēsiet redzēt šo savu vērtējumu. Liels paldies jums par šodienu un tiekamies jau nākamajā lekcijā.